sporta treneru iniciatīva atgriezt bērnu sporta iekštelpās, vismaz individuālo treniņu formātā, pagaidām nav gūsts nekāda atsaucība varas gaiteņos. Jau vairākus mēnešus bērni sporto ārā. Treneri viedokļi par šādu praksi dalās. Daži saredz nemazums ieguvumu, kā piemēram bērni norūdās gan fiziski, gan psiholoģiski, ir iespēja piestrādāt uz lietām, kuras citkārt tiktu atstātas novārtā. Piemēram, daudz sporta veidi savos ikdienas treniņos iekļāvuši distanču slēpošanu. Taču mīnus šādai sportošanas praksei rādās vairāk. Volejbola treneris Māris Ventsbergs norāda, ka būtiska problēma ir nokļūšana mājās, jo vecāki ar automašīnām pēc treniņa sagaidot vienkārši 3-4 viņa audzēkņus. Pārējie sasvīduši kāp sabiedriskajā transportā, mēro ceļu ar kājām vai labākajā gadījumā mājās dodas skriešus. Mēs saskarāmies ar to problēmu, ka šīs skolas stadionā vispār nav ģērbtu ārā. Un vēl viena milzīga problēma saskarāmies ar to, ka šīs skolas stadionam, kā mums paskaidroja stadiona direktors, novembrī beidzās līgums ar tualetes sausu, un mums pat nebija audzēkņiem vietas, kur aiziet nokārtoties, jo iekštāpes tu nevar izmantot, ir tikai stadions, nav ne ģērtu, nav ne labierīcība, nu tualetes, jā, šī gadījumā. Un tad tā reizēm tiešām mēs, cik mēs visi dzīvojam, nu, tiksim, treniņa grupa ir no šī rajona aptuveni plus mīnus, tad puiši, kur bija tālāk, bija spiest, nes viņas aiziet uz savām mājām, jā, nokārtoties, jā, nu, ja savādāk nevarēja, nu, cita iespēja pat nebija. Volejbola treneris uzskata, ka būtu iespējams īstenot treniņus arī iekštelpās, kontrolējot cilvēku plūsmu ģērbtuvēs un veicot dezinfekcijas pasākumus. Viņa prāt, zināmas pašnoteikšanās tiesības būtu jāatvēl sporta skolām, kas labāk par jebkuru citu pārzina savas infrastruktūras specifiku un iespējas sekot izstrādātajām vadlīnijām. Ņemot vērā tos toreiz ierobežojumus 25 kvadrātmetru uz vienu personu, šeit principā varētu trenēties 20 cilvēku, bet nu tagad bija ierobežojums 1:1, ja treneris un audzēkins, tad nu es uzskatu, ka basketbolā šeit varēja 8 trenēties pilnīgi brīvi, tie ir 8 grozi, ja? Varēja izvērties 8. Mēs volejbolā trenēties, es domāju, arī šobrīd varētu, ja, veidot kaut kādas plūsums, trenēties 6 audzēkiņi, es domāju. Ja. Katrā galā pie sienas divi, ievērojot vairāk kā 2 metri, aptuveni 5-6 metri atstarp vienu un otram, divi audzēkiņi vienā galā, divi otrā un divi pieņemsim video pie tīkla volejbolā. Ja. Es domāju, 6 tas būtu optimāli. Varētu ļoti labi strādāt ar viņiem, darboties, pa brīdiem pieiet, uzraudzīt kādu, ja, dot norādījumus, koriģēt tehniku, tādā ziņā aizvadīt, es domāju, ka ļoti efektīva treniņa. Sporta ārste Sandra Rozenštoka gan ir pārliecināta, ka masveida treniņa atsākšana radītu pārāk lielus epidemioloģiskos riskus. Savukārt daudz treneru priekšlikums atļaut sporta iekštelpās neizmantojot ģērbtuves, radītu pārāk lielus riskus bērnu imunitātei. Lai arī individuālo treniņu atsākšana iekštelpās viņas prāt būtu apsverama ideja, risks slēpjas apstāklī, ka ne visi treneri varētu precīzi ievērot noteikumus. Vismaz manā pieredze attiecībā par treniņu režīmu plānošanu ļauj trenerim mazo pirkstiņu, viņš paņems visu roku. Ja, jo, nu, tas es domāju tādā izpratnē, kā nu, piemēram, kaut kādā rehabilitācijas periodā, ja tur nu, potīt sastiepums, tu pasaki, vajag tur jaunietim strādāt 30%. Nu, tu skaties, ka viņš jau trešajā treniņā jau, nu, jau skrien lecs, ko viņam vēl nevajadzētu darīt. Ja? Nu, es domāju tā, ka tā vēlme darboties ir tik liela, nu, tādā pozitīvā izpratnē, ka beigās tas rada kaut kādus riskus. Un tāpēc es domāju, ka šeit arī ir vairāk tāda, nu, tā prevencija ir tāda, nu, lai nenodarītu ļaunu. Es domāju, tāpēc varbūt ierobežojumi kaut kādā ziņā ir mazliet pārspīlēti. Sporta ārste novērojas, ka gan profesionāli atlēti, gan bērni un jaunieši pārbaudēs spēju uzrādīt labākajā gadījumā no 70 līdz 75% no savas optimālās sportiskās formas. Tomēr ar atgriešanos iekštelpās viņa ieteikta paciesties vēl vismaz mēnesi. Nu, pagaidām mums vēl tā infekcija nekontrolēta, un tas rada nu, riskus. Nu, es pieņemšu, zinu, ka arī manas sporta skolas vadība noteikti negribētu būt pēkšņi perēklis, slavens perēklis Latvijā. Ja? Tāpēc tādā nu, vadības ārsta līmenī mēs tomēr tā kā sliecamies vēl mazliet atlikt to. Volejbola treneris Māris Ventsbergs uzskata, ka pandēmija kopumā ir ļoti pateicīgs laiks, lai visā valstī palielinātu sportojošo bērnu skaitu. Laikā, kad ir tik limitētas iespējas pavadīt brīvo laiku ārpus mājām, labvēlīgāks regulējums sportam iesaistīt arī daudz tādu, kuri savas sporta gaitas pirms pandēmijas nemaz nebija uzsākuši. Zināmas iedīgļus šādai tendencijai jau var novērot šobrīd. Latvijas televīzijas rīcībā esošā informācija liecina, ka vienprātības par ierobežojumiem bērnu sportā šobrīd vairs nav arī valdošajā koalīcijā.